Re, viss ēters ir te! Šāda situācija pasaulē. Diemžēl mēs arī esam to negatīvo topu virsotnēs pat labāk ar situāciju Latvijā. Bet plašāk par to, kāda pat labāk ir situācija Rīgas Austrumu klīniskajā universitātes slimnīcā. Mēs plašāk runāsim ar Imantu Paeglīti, ar slimnīcas vadītāju. Labrīt! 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 Jau pagājušajā nedēļā mēs ziņojam gan par jūsu vadītās slimnīcas, gan Daugavpils slimnīcas un Stradiņas slimnīcas. Tad, nu, tiešām lielo Covid pacientu skaitu, ar ko nāks tikt galā. Kā jūs vienkārši pašlaik tiekat galā? Kāda šobrīd ir situācija ar slimnieku skaitu arī? Nu, joprojām situācija ir ļoti sarežģīta. Mums kopumā Austrumu slimnīcas 5 stacionāros ir, diemžēl, jau atvērts vairāk kā 500 gultas, un pat arī ir atvērts kādas gultas pat onkoloģijas centrā. Un vakardien tika sasniegts tāds kā kārtējs antirekords kopumā Austrumu slimnīcā. Pārstājās 398 Covid pacienti, un no tiem 74 intensīvās terapijas gultos. Tā kā šis skaits ir diemžēl liels, un ar katru dienu diemžēl tikai palielinās. Skaits liels un tiešām milzīga pārslodze. Katastrofa medicīna, tie ir vārdi, ko mēs arvien biežāk dzirdam. Vai šobrīd tas ir novedis pie tā, ka slimnīcē jau reāli ir arī jāšķiro pacienti, kam un kādu palīdzību tiek sniegta? Nu, par laimi, līdz gluži šādai situācijai mēs vēl neesam nonākuši, bet patreizējā situācija liecina, ka mēs jebkurā mērķī varam nonākt šādā situācijā, jo tiešām intensīvās terapijas gultas ir tās, kas faktiski ir aizņemts gandrīz par 100%. Un, ja nedodies kaut kas notiek kāda avārija uz Latvijas ceļiem, ja, kur ir vajadzīga Austrumu slimnīcas iesaist, tad faktiski mums intensīvās terapijas iespējas jau šobrīd ir izsnautas. Un tad sākās šis jūsu piesauktā pacienta prioritizēšana, un nu, kad ir jāpieņem mediķiem ārkārtīgi smaļu lēmumu. Mēs zinām, ka arī pašiem mediķiem bez šobām neiet secina arī šis rudens cēliens. Tas varbūt ne tikai Covid, tas varbūt arī citas rudens saslimšanas cilvēki. Arī mēdz slimot nebūt uz vietas. Tāpat jau trūkst arī mediķi, kā mēs zinām, bet ja vēl gadās šajā pirmajā frontes līnijā kādi nospriegojumi sarežģījumi, tad varbūt vēl grūtāk. Kā ir ar mediķu, ar personāla noslodzi šobrīd, un vai jūs tur redzat vēl kaut kādas variāciju iespējas, lai plānotu darbu? Nu, mediķu noslodze šobrīd ir ļoti, ļoti augsta, un faktiski jebkurš mediķis strādā jau ilgstoši tādā pārslodzes režīmā. Un jāsaka godīgi, ka esošiem resursiem faktiski visas iespējas ir iznāktas, un tāpēc mēs ārkārtīgi lūdzam jebkuru mediķi no, gan no privātā sektora, gan no citām ārstniecības iestādēm. Ja vien tādas iespējas ir iesaistīties šobrīd gan Covid pacientu ārstēšanā, gan arī labprāt redzam jebkuru citu pacientu ārstēšanā. Tas nav obligāti jābūt Covid pacienti, bet jebkuri papildu spēki mums šobrīd ir vajadzīgi. Īpaši šeit jāuzsver ir tas, ka mums ir vajadzīgs māsts, lai atvērtu vēl papildus Covid nodaļas. Un, protams, arī anesteziologi, reanimatologi, lai mēs varētu vēl papildus intensīvās terapijas gultas atvērt. Šie faktiski ir tie galvenie resursi, kas šobrīd trūkst. Kā šis lūgums praktiski būtu īstenojams? Jūs sakat, jūs labprāt lūgtu tiešām no citām iestādēm mediķus ar iesaistīties. Vai tas nozīmē, ka viņi var, nezinu, uz rakus zvanīt un kaut kā viņiem tiks pastāstīts plašāk par šīm iespējām, kur viņi var noderēt kādās specialitātēs un kādās jomās? Jā, faktiski pagājušajā nedēļā mēs esam uzrunājuši un tikušies ar privātām ārstniecības iestādēm un esam informējuši par tām vajadzībām, kas mums ir. Un arī Austrumu slimnīcas mājaslapā ir pašā pirmajā atvērumā ir poga, kur var spiest un redzēt, kādas specialitātes ir nepieciešams. Tur ir arī norādīts arī tas atalgojums, ko mēs šobrīd, nu, pateicoties arī valsts atbalstam, šīm 100% piemaksām spējam samaksāt gan ārstiem, gan māsām. Kā, nu, šis, nu, protams, darbs ir ārkārtīgi smags Covid nodaļās, bet nu, atalgojums šobrīd šķiet, kad ir arī cienīgs šim te darbam, kas tiek veikts šajās nodaļās. Līdz ar ļoti lielo Covid pacientu pieplūdumu tiek ierobežota citu slimību ārstniecība. Mēs esam stāstījuši, ka dažādas plānveida procedūras pārtrauktas, arī dažādi citi pakalpojumi. Bet ļoti būtisks jautājums, nu, piemēram, cilvēki ar onkoloģiskām saslimšanām, kāda tur šobrīd ir situācija, vai visi pietiekami laicīgi var saņemt to ārstēšanu, kas viņiem ir nepieciešama?
Jā, kas faktiski attiecās uz onkoloģijas pacientiem, tad, tad tiešām mēs cenšamies, cik vien tas ir iespējams, nesamazināt šo te pakalpojumu apjomu šobrīd. Tas ir izdevies. Mums, protams, ir bijuši daži lokāli uzliekumojumi arī onkoloģijas centra nodaļās, bet esam veiksmīgi tikuši ar to galā. Un pacientu uzņemšana arī plānveida kārtā onkoloģijas centrā turpinās, tā kā šie pakalpojumi šobrīd nav ierobežoti. Visas operācijas tiek veiktas tajā brīdī, kad tas ir plānotas? Jā, vairāk vai mazāk, protams, varbūt kāda diena vairāk ir klātas gaidīšanas laiks nekā tas būtu parasti. Sevišķi tad, ja ir kāds mediķu iztrūkums, bet tomēr cenšamies nodrošināt vismaz šo pacientu ārstēšanu vajadzīgos laikos un atbilstoši visiem algoritmiem. Un vēl pavisam īsa sarunas noslēgumā, protams, mēs aicinām arī savus skatītājus doties pašiem vakcinēties, kuri to vēl nav izdarījuši, uzrunāt savus tuvos draugus un mīļos un doties vakcinēties. Un visskaidrāk noteikti to, cik būtiski ir vakcinācija iezīmē situācijas slimnīcā. Vai varat šobrīd arī iezīmēt, kāda tad ir vakcinēto un nevakcinēto pacientu attiecība Austrumu slimnīcā? Šo proporciju noteikti vislabāk iezīmē SPKC dati, kas tiek apkopoti katru mēnesi, un manuprāt, par septembri, šobrīd oktobri vēl nav apkopoti, bet par septembri no, šī attiecība bija ļoti skaudra, faktiski 10-15% no visiem, kas ir indicējušies, ir vakcinēti, un līdzīga proporcija arī ir starp tiem, kas nonāk slimnīcā. Tātad, ja mēs rēķinam uz 1000 inficētēm, ja, tad tikai 100 no tiem, kas nonāk. Faktiski, ir ļoti neliela proporcija starp tiem, kas ir vakcinēti un kas nonāk slimnīcā. Kas būtu izskaņā vēl jūsu aicinājums vai vēlējums vai tas, ko jūs vēlatos teikt, cilvēkiem, kas līdz šim vēl nav vakcinējušies, no sava skatu punkta, kā vadot lielāko Latvijas slimnīcu, var teikt, šajā pārslodzes režīmā. Ko jūs sacītu? Protams, kā jeb kurš cits, arī pirms manis, nu, var tikai aicināt vēlreiz un vēlreiz visus iedzīvotājus sevišķi vecumā virs 60 gadiem, kas faktiski ir tie mūsu galvenie pacienti, kas nonāk slimnīcā. Vakcinēties un es no savas puses aicinātu arī jebkuru Latvijas sabiedrības locekli un mēģināt uzrunāt kaut vienu, kaut divus, kaut trīs nevakcinētos seniorus vai nevakcinētos līdzietniekus un mēģināt tomēr pārliecināt viņus, kad šī vakcinācija ir svarīgi, un es domāju, ja mēs katrs kaut vienu pārliecināsim un pierunāsim, tas rezultāts būs tas, kas ir nepieciešams.